Jā, šai slimībai COVID-19 nepārprotam ir sezonāls raksturs, tāpat kā gripai, kā citām augšējā elpošanas ceļa infekcijām. Un arī šo rudeni mēs redzam, ka ir neliels pacēlums, to par ļoti satraucošu noteikti vēl nevar nosaukt šādu te pacēlumu. Bet nu, par saslimušo skaitu varbūt tas mums ir šis rādītājs šobrīd tāds, kuram nu, pārāk varbūt nevarētu uzticēties. Tas saistās ar to, ka šī testēšana ir ierobežota. Bet labs rādītājs ir cilvēki, kuri nokļuvuši ār šo slimību slimnīcā. Un tas, ja caurmērā ir bijuši apmēram 16 cilvēki nedēļā slimnīcā nokļuvuši, tad pēdējā nedēļā jau ir 39 cilvēki nokļuvuši ar šo slimību. Tas nozīmē, ka neliels pacēlums neapšaubām ir. Kā ir ar šī paveida izpausmēm? Cik zinātniekam tās ir labi pazīstams? Šīs, ja saprotu, Latvijā laboratoriski tieši ERIS nav bijis apstiprināts līdz šim. Labojieties kļūdos, bet kādas ir tās izpausmes? Mēs esam par smago alfu runājuši, pēc tam, protams, par vieglāko omikronu, ļoti lipīgo. Ko šis ERIS izsaka? Šis ERIS arī ir pieder omikronu variantam, tas ir apakšvariants. Šobrīd dominējošais man te ir vesels špikers ar dažādiem variantiem, kādi nu, ir šobrīd tie aktuālie. Un daudzi nezin, ka tas, kas šobrīd ir, tam ir nosaukums Arcturus. Tātad tur XBB.1.16 šobrīd tas ir tas, ko diagnosticē cilvēkiem. Jā, tas ERIS ir augšupējoši, mūsu notekūdeņos ir tas EG5.1 variants šim te, bet pēc savām īpašībām šobrīd šķiet, ka viņš neatšķiras no šī Arcturus, ja parasta omikrona, tātad smagāku slimību neizraisa. Tā problēma ir tam, ka viņam tās antigēnās īpašības ir drusiņi savādāks, un tas nozīmē vakcinācija, imunitāte iepriekš iegūtā, varbūt tā varētu būt ne vairs tik precīzi efektīva kā iepriekš. Ne nu, precīzi bet, efektīva vai vispār nestrādājoša? Nē, nevarētu teikt, ka vispār nestrādājoša tā nav, jo arī par vakcīnām ir, protams, ka vīruss mainās, un tā ir problēma, ka ar vakcīnām zinātnieki mēģina visu laiku notvert, tātad ietpakaļ nav atpaliek nedaudz no vīrusa, kas strauji mainās. Taču tā labā puse ir, ka nav tik ļoti liela specifiskums. Tātad tā vakcīna, kas ir, viņa ir noteiktā pakāpē, viņa ir efektīva arī attiecībā pret visiem omikrona apakšvariantiem. Līdz ar to, nu, tā ir tā pozitīvā puse.